Nepareizi noparkoti skūteri ielās ir daudzu rīdznieku murks, tomēr vienam Rīgas iedzīvotājam tas ir vaļasprieks. Ar Ediju Krūmiņu sarunājam tikšanos viņa izvēlētā vietā. Viņš ierodas ar nokavēšanos. Es mīlu skūterus. Es braucu vienmēr un visur. Dažreiz pat kādas 7-12 reizes dienā. Ir reizes, ka es paņemu skūteri, lai aizbrauktu līdz citam skūterim. Un kāpēc jūs parkojaties ietves pašā viducī? Es vienkārši gribu redzēt, kā pasaule deg liesmās. Es ienīstu cilvēks. Kurīgi sakot, man liekas, ka esmu tāds tā tumsas eņģels, un mans mērķis ir iznīcināt visu skaisto, ko cilvēku suga kā tādi jebkad ir radījusi. Kopumā cik reizes jūs jau esat nepareizi novietojis skūteri? 1753. Un vispār man sapnis ir nopērkot visus Bolt skūterus ielas vidū vienlaicīgi. Bet kāpēc Edijs vēl joprojām nav bloķēts no lietotnes? Šeit jūs redzat mūsu skūteru daļas ieņēmumus. Līdz brīdim, kad pievienojās Edijs Krūmiņš. Kā jūs redzat, viņš šobrīd sastāda lielāko daļu mūsu peļņas. Beidzot braucienu ir jāuzņem fotogrāfija ar noparkotu skūteri. Un lūk, šī ir pāris Edija foto. Šeit viņš ir noparkojis skūteri priekšā braucošanai automašīnai, šeit tramvajam. Šeit viņš ir novietojis priekšā Krišanam Kariņam NATO samitā. Un šeit es nezinu, kā viņš to izdarījis, bet viņš ir pamanījies viņu noparkot pie Mildas zvaigznēm. Es šo plānoju darīt, kamēr vien man būs nauda. Man ir bagāti vecāki. Viens ir skaidrs, kamēr likumdošana nemainīsies, Edijs Krūmiņš ir uz brīviem riteņiem. Andrejs Guste, speciāli TV3. 4.